Visiem sveiki! Šeit mēs esam no Liberty veikala, un mani sauc Natālija, es esmu veikala līdzīpašniece. Runāšu divās valodās, lai saprot visi. Dobrī dziņ! Меня зовут Наталья, и я являюсь Liberty совладельцем. Буду сегодня говорить и вещать на двух языках, чтобы все понимали. Ko es gribu šodien jums parādīt, tas ir mūsu jaukās kleitiņas jaunums, tikko saņēmām brands Wojcik, poļu brands, ražo tādas jaukas ceremoni kleitiņas. Сегодня хочу вам показать нашу новинку. Красивые нарядные платьица от бренда Wojcik, польский бренд, который производит детскую одежду хорошего качества. Это вся серия церемоний. Šādas jaukas kleitiņas mēs esam saņēmuši. Viss ir ierobežotā daudzumā, tāpēc, ja jums interesē, lūdzu nākiet veikalu un iepirkties. Drusku sīkāk pastāstīšu pa kleitiņām. Visām ir naturāla kokvilna oderīte. Un viņas ļoti patīkami pieguļ pie ķermeņa. Немножко детальнее про платье. Про платье Wojcik. Они вот так вот красиво выглядят. Очень нарядно будут на празднике. И что хорошо положительно, у них у всех идет хлопковая подкладочка. Очень приятно к телу. И вашему ребеночку будет хорошо и удобно в таких платьичках. Šīs kleitiņas nāk izmērā no 98. līdz 134. Un arī šādas kleitiņas nāk no 98. līdz 134. izmēriņa. Cena, piemēram, šai kleitiņai ir 55 eiro, diezgan labas cenas, un šī ir 57 eiro. Теперь немножко, да, по ценам и по размерному ряду. Вот эти два платья идут, размерный ряд от 98 до 134. И цена на вот это платье 55 евро, на вот это платье 57. И вот это платье из серии Lady Diamond, да, оно идет уже в размерном ряде 116-146. Я он был результат того, что шесть висит клейтинес. Tas ir tiešām mūsu jaunos, un mēs neņēmām pagaidām daudz. Ir pa vienam izmēriņam, tāpēc, ja interesē, lūdzu, nāciet un skatieties. Arī klāt pie kleitiņām mēs gribam parādīt, kādas mums ir kurpītas. Также, дополнительно к платьичкам, хочу показать, какие у нас есть предложения туфельки, которые тоже можно красиво скомбинировать и подобрать, чтобы было красиво, нарядно на всяких рождественских и новогодних праздниках. Tas šeit ir tikai dažas kurpītas, kas mums ir piedāvājumā, jā, izliktas ļoti skaistas un ērtas kurpītas, kurās var pieskaņot, piemēram, tādas būs vairāk izējumas, jā, kurpītas pie kleitiņām, kurās būs, vai arī zandalītas, jā, ja kāds negrib kurpītas, tad arī ir smukas izējumas zandalītas. Есть также сандалики, если кому-то не подходят туфельки, то можно смотреть и выбирать нарядные сандалики, тоже будет удобно и хорошо во время праздника. Вот такие вот tādas lūk zandalītes. Es ceru, ka visiem ir labi redzams un dzirdams. Ja kāds jau paspēja pieslēgties, tad lūdzu lieciet arī, kā saka, laik, ka mēs saprotam, ka jūs redzat, skatāties un dzirdat mūs. Надеюсь, что все хорошо видно. И слышно, поэтому, если вы уже подключились, ставьте лайк, смело пишите комментарии, вопросы, мы ответим в этой публикации на ваши все комментарии. Ja kādam arī ir jebkuri jautājumi par mūsu jaunumiem un precīti, droši rakstiet arī komentāru zem šīs publikācijas. Šis video būs pieejams arī vēlāk, un mēs arī uz visiem jautājumiem atbildēsim. Tā kā droši rakstiet. Ko vēl parādīt? Jā, var pastīties arī, teiksim, tādas jaukas arī kurpītas ir spīdīgas. Dažādi izmēri, jā, visus izmērus var apskatīties mūsu mājaslapiņā. Viss ir pieejams, kas ir uz vietas, viss ir izlikts mājaslapā. Все размеры туфелек, платьичек, да, можно посмотреть на нашей домашней страничке. Все, что доступно, тогда можете уже смотреть, выбирать и приходить примерять в наш магазин.